Talsu valsts ģimnāzijas un Talsu sākuma skolas sporta stadions gatavojas pārmaiņām. Jaunajā mācību gadā skolēniem būs iespēja sporta stundas aizvadīt drošā un mūsdienīgā sporta stadionā. Talsu valsts ģimnāzijas un Talsu sākuma skolas skolēni, kā arī Talsu novada sporta skolas audzēkņi, jau daudzus gadus sporta stundas un treniņus aizvada uz morāli, fiziski un tehniski nolietota sporta stadiona. Skrienot ir jāuzmanās, ka kaut kur neaizķersies, šad tad stundās arī kāds, nezinu vai piekus vai paslinkodams, ja kājas pavilks nedaudz zemāk, gumijas ir deformējušās, malas ir uzlocījušās, ir kad aizķerās un jāiet pie māsiņas tur apkopt kādu un nobrāst celi. Es esmu šeit jau mācījusies 4. Klasītā sporta klasē un man ikdiena pagāja šeit uz šo stadionu un tāpēc man tās atmiņas arī ir tāds, ka viņš ir tāds, kāds viņš bija man, tāds viņš ir šodien. Un tad es, protams, arī centos ļoti šeit nākt, arī šeit trenēties, bet nu, ir problēmas bija, jo nu, gumijas ir ļoti piepacelts un bija riski traumēties. Un tāpēc arī šeit tos treniņus samazinē ar vien mazāk, jo kopš nu, ir jaunais stadions otrā vidusskolā. Es vairāk gāju uz turien, bet ļoti gaidīšu, lai viņš būtu šeit, lai man būtu tuvāk manai darba vietai. Lai gan skolas darbinieki ikdienā rūpējas par stadiona uzturēšanu, vairāku desmitu gadu garumā tas nav piedzīvojis būtiskas pārmaiņas. Taču skolēnu un skolotāju ilgi gaidītā stadiona pārbūve, kuru katru dienu tiks uzsākta, un jaunais mācību gads sportot gribētājiem iesāksies jaunā, mūsdienīgā un drošā vidē. Cik nepieciešams bija šī stadiona pārbūve? Strādāja posmā no 1. Līdz 6. Klasē, un tas ir vecums, kur bērns neaprēķina, vai es skriešu lēnāk vai ātrāk, viņš iet pilnīgi 100% un droša vide ir ļoti, ļoti svarīga. Un otra lieta, ko es domāju, kad izmantos arī iedzīvotāji vakaros, kad vecāki nāk šeit ar bērniem. Un kur tad mums augties sportisti? Kopā ar mammu, tēti un tad tikai nāk skola. Noteikti labs skrējceļš. Tāds, kad jau uzlīst lietas, lai nav divas dienas jāgaida, kad pazudīs peļķes. Jo šīm te vecajām gumijām viņas ir tā kā mazas vanniņas, kā uzlīst lietas, tad tur rudenī, kad tas laiks ir jau tāds nedaudz vēsāks, tad tur ir ilgi jāgaida, kamēr nožūst. Tad skolotājs staigā birstēm un slaukto ūdeni nost. Nu, futbola laukums, lai var uziet kaut kādas tur sporta spēles, rotaļas uzspēlēt, lai nav tā kā kartupeļu lauks, tā lai var normāli, kvalitatīvi, mūsdienīgi vadīt sporta stundas. Projektā paredzēts demontēt esošo stadiona segumu, izveidot futbola laukumu ar mākslīgo segumu, tālekšanas, augstlekšanas un lodes grūšanas sektorus, basketbola laukumu, skrejceļu, kā arī paredzēts izveidot rotaļu laukumu, kur sākums skolas bērniem aktīvi pavadīt stundu starpbrīžus. Papildus tiks izbūvēts arī apgaismojums, laukuma nožogojums, uzstādītas video novērošanas kameras. Līgumu par stadiona pārbūvi Talsu novada pašvaldība ar uzņēmumu SIA Talce parakstīja 12. Jūnijā. Pēc visas nepieciešamās dokumentācijas nokārtošanas reāli darbi varētu uzsākties jau nākamajā nedēļā. Nu, es domāju, ka mums jau, zinām, amērā ir kaut kāda pieredze, kas, lai gan tur strādāja mans kolēģis šeit pie otrās vidusskolas, šī sporta laukuma izbūvē. Šeit gan tie darbi būs, principā būs apjomīgāk un, kā jau es minēju, jāpabeidz ir īsā laikā tomēr. Bet nu, strādās vēl bez Talces 5 vietējie uzņēmumi, kas ir specializējušies katrs no savā jomā un, kā saka, mēs strādāsim visi kopīgi. Stadiona pārbūve iespējama pateicoties pašvaldības īstenotajam projektam vispārējās izglītības iestāžu mācību vides uzlabošana Talsu novadā, kas guvis Eiropas reģionālās attīstības fonda finansiālu atbalstu. Projekta ietvaros līdz 2021. Gadam tiks veikta virkne mācību vides uzlabojumu 4 novada skolās – Talsu valsts ģimnāzijā, Talsu 2. Vidusskolā, Talsu pamatskolā un Sabiles pamatskolā. Projekta kopējā summa mērāma 4,3 miljonos eiro, no kā lielāko daļu jeb 3,67 miljonus sastāda Eiropas fonda līdzfinansējums. Sporta stadiona pārbūves izmaksas sastāda mazliet vairāk kā 872 tūkstošus eiro bez pievienotās vērtības nodokļa. Kristīne Freimane, Ģirds Grenevics, Talsu televīzija.